Lūkšanu nedēļā par kristiešu vienotību, trešā diena. Cerība, Pāvila vēsts. No apustuļa darbu, grāmatas 27. nodaļas, 22. un 34. pants. Un tagad es jūs mudinu nezaudēt dūšu, jo neviens no jums neies bojā, vienīgi kuģis. Jums nevienam nemats no galvas nenokritīs. 27. psalms. Tas kungs ir mans gaišums un mana pestīšana. No kā man bīties? Tas kungs ir manas dzīves patvērums, no kā man baiļoties? Kad ļaundari mani pretinieki un ienaidnieki laužas uz mani, lai saplosītu manu miesu, viņi klups un kritīs. Kad bruņoti pulki nostājas pret mani, mana sirds ir bez bailēm. Kad pret mani ceļas karš, arī tad es esmu pilns paļāvības. Vienu es izlūdzos no tā kunga, pēc kā es kāroju, ka es varu palikt tā kunga namā visu savu mūžu, skatīt tā kunga jaukumu un pielūgt viņu viņa svētajā vietā. Jo viņš mani apslēp savā mājoklī ļaunā dienā, viņš mani sargā savas telts pavēnī un ceļ mani augst uz klīns kalna. Tā mana galva būs pacelta, ienaidniekiem redzot, es būšu altāra tuvumā un esīšu upurus ar gavilēm, dziedādams un spēlēdams tam kungam. Uzklausi, ak kungs, manu balsi, kad es saucu, esi man žēlīgs un atbildi man. Mana sirds turas pie tava vārda, meklējiet manu vaigu, es meklēju, kungs, tavu vaigu. Neapslēp no manis savu vaigu un neatstum savu kalpu dusmās. Tu esi mans palīgs, neatmet mani un neatstāj mani, tu Dievs, mans pestītājs. Ja mans tēvs un mana māte mani atstātu, tad tas kungs mani pieņems. Māca man, kungs, tavu ceļu un vadi mani pa līdzenu taku manu ienaidnieku dēļ. Nenodod mani manu pretinieku un nomācēju niknumam, jo viltus liecinieki ceļas pret mani un draud ar varas darbiem. Bet es esmu pilns paļāvības, jo redzu tā kunga laipnību dzīvo zemē. Esi droša un stipra mana sirds un gaidi uz to kungu. 11. nodaļas, 28. līdz 30. pāns. Nāciet šur pie manis, visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi, es jūs gribu atvieglināt. Ņemiet uz sevis manu jūgu, mācēties no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm, jo mans jūgs ir patīkams un mana nasta viegla. Mēs, kristieši, esam piederīgi dažādām baznīcām un tradīcijām, kuras nav pilnībā izlīgušas. Tāpēc mūs bieži vien nomāc tas, ka nav nekāda progresa attiecībā uz redzamas kristiešu vienotības panākšanu. Šajā saistībā daži ir zaudējuši jebkādu cerību un uzskata, ka šī vienotība ir nesasniedzams ideāls. Savukārt citi pat nedomā, ka vienotība ir prasība, kuru izvirza viņu kristīgā ticība. Lūksim paredzamās vienotības dāvanu ar nešaubīgu ticību, nemainīgu pacietību un nezaudošu cerību. Paļaujoties uz Dieva mīlošo apredzību, lūdzoties par baznīcu, kungs lūdzās par tās vienotību, un viņš mūs pavada šajā ceļā. Mēs neapmaldīsimies. Žēlsirdīgais Dievs, mēs, kas esam nomaldījušies un nomākti, vēršamies pie Tevis. Liec mūsos cerības dāvanu, lai mūsu baznīcas nezaudē cerību un tiecas pēc vienotības,
kuru tev lūdza tavs dēls savu ciešanu priekšvakarā. Mēs to lūdzam piesaucot viņu, kas dzīvo un valda kopā ar tevi un Svēto garu mūžu mūžos. Amen.